Re, viss ēters ir te! Līdz pirmdienai operatīvās vadības grupai ir jāsagatavo un jāiesniedz valdošās koalīcijas partijām piedāvājums, kā atcelt COVID-19 ierobežojumus. Par sertifikātu atcelšanu iekšzemē politiķi pagaidām runā izvairīgi. Tikmēr uzņēmēji pārmet valdībai vilcināšanos ar lēmumu pieņemšanu. Par to plašāk stāstā Iļja Kozins. Pēc ekonomikas ministra Jāņa Vitenberga domām pat labam ir svarīgi novērst Latvijas uzņēmumu pārregulāciju ar dažādiem COVID-19 ierobežojumiem. Īpaši laikā, kad šādi ierobežojumi tiek mīkstināti vai atcelti kaimiņu valstīs, vai vismaz par to tiek domāts. Piemēram, Lietuva no sestdienas atcels iespēju pases. Lietuva, Igaunija jau ir soli priekšā un ar šo lēmumu un ierobežojumu atcelšanu kādā tempā iet viņi, tad viņi būtu divas soļas priekšā. Tā kā, es domāju, mēs nedrīkstam vienā brīdī būt vairāk mūsu nozares pārregulētas nekā pārējās Baltijas valstīs. Un tā būs arī mūsu prasība no ekonomikas ministrijas. Viņa prāt, akcents drīzāk ir jāliek uz individuālās aizsardzības pasākumiem, proti roku dezinfekciju, masku izmantošanu, distances ievērošanu. Aptuveni pirms nedēļas Vitenbergs savā Twitter kontā informēja, ka ekonomikas ministrija ir piedāvājusi operatīvās vadības grupai atcelt ierobežojumus no 1. Marta. Taču konkrēti par COVID-19 certifikātu atcelšanu iekšzemē Vitenbergs, tāpat kā citi politiķi, pagaidām runā izvairīgi. Gatavības trūkumu ātrāk atcelt dalījumu zaļajā un sarkanajā režīmā politiķiem pārmet uzņēmēji. Piemēram, grāmatu izdevēja Vija Kilbloka apšaubušo režīmu jēgu pašreizējos epidemioloģiskajos apstākļos. Ekonomikas ministrija saka, ka tas vēl ir jāgaida veselu mēnesi, kas liktos loģiski atcelt šos režīmus. Zaļo sarkano režīmu. Kāda gatavošanās, kādas investīcijas? Es negribu, ļaunākais smurks ir pieredzēt 15. Februāri šajā zaļajā režīmā. Uz piesardzību ierobežojumu atvieglošanā aicina veselības ministrija. Tās parlamentārais sekretārs Ilmārs Tūrītis aicina paciesties vēl nedēļu vai divas, kamēr sāks mazināties saslimstība. Līdz tam ir jādiskutē par ierobežojumu atvieglojumiem. Taču atcelt COVID-19 certifikātus tieši tagad, kā to darīs Lietuva, nebūtu prātīgi, jo Latvijā ir liels saslimušo skaits. Sertifikātu režīmu saglabāšana nav pašmērķis. Sertifikātu un režīmu līmenis būs viena no jautājumu blokiem, kur arī tiks un tiek skatīta un tiks skatīta un kur būs piedāvājumi. Ticiet man, ka veselības ministrijas pašmērķis nav uzturēt šīs zonas zaļā, sarkanā, dzeltenā un sertifikātus visu atlikušo laiku un mūžīgi. Iepriekš premjers Krišjāns Kariņš paziņoja, ka februārī tiks lemts par stratēģiju, kā atcelt COVID-19 ierobežojumus. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.